Šomēnes apritēs 10 gadu kopš 2013. Gada postošā ugunsgrēka Rīgas pilī, kas izcēlās remontdarbu laikā. Jau 8 gadus Rīgas pilsētas tiesā tiek izskatīta krimināllieta pret iespējamajiem vainīgajiem. Viens no apsūdzētajiem nesen miris. Vairāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Pils ugunsgrēka kriminālietā apsūdzētas 3 personas – būvdarbu vadītājs Ivars Rība, kā arī celtnieki Juris Kasalietis un Imants Jurkevičs. 8 tiesvedības gados bijušas nozīmētas jau 77 tiesas sēdes. Tās vairāk kārt atliktas apsūdzēto slimības dēļ. Arī pēdējā tiesas sēde 7. Maijā nevarēja notikt, jo apsūdzētais Juris Kasalietis atrodas uz slimības lapas. Nākamā nozīmēta šī gada 3. oktobrī. Nesagaidot lietas noslēgumu, nesen miris viens no apsūdzētajiem Imants Jurkevičs, liecina Latvijas televīzijas rīcībā esoša informācija, ko apstiprināja arī tiesa. Tiesnesis Imants Zenis atteicās sniegt komentārus par tiesvedības gaitu. Savukārt šīs lietas prokurors Agris Skradailis ar prokuratūras preses pārstāvu starpniecību pauda pārliecību, ka apsūdzētā nāve tiesvedību neietekmēs. Lietu turpinās izskatīt attiecībā pret pārējām 2 personām. Prokurori ieskatā lietā jau gūti pietiekami pierādījumi, kas apstiprina apsūdzēto vainu.